Re, viss ēters ir te! Teātra trupā Kvadrifrons kustība mākslinieki Elīna un Rudolfs Gediņi iestudēja vizuālu izrādi ar dzīviem ķermeņiem eseju ārā dārzā. Izrādē četri izpildītāji dalīsies personīgās pārdomās par savām ambīcijām un izvēlēm, lēmumiem un rīcībām, arī par kāroto un sasniegto atzinību. Pirmizrāde vizuālā teātra izrāde eseju ārā dārzā piektdien 21. oktobrī teātrī Kvadrifrons Zeļu ielā. Un mēģinājums skatījās Ilze Strenga. Melnbaltā vizualitātē zem smagnēja auduma kustas izrādes eseju ārā dārzā tēlu. Pat mazākajam trūkstnītim izrādē būs nozīme. Iestudējums ir kustību mākslinieku Elīnas un Rudolfa Gediņa personīgas stāsts. Un atklās četru cilvēku personīgās izjūtas, kuru pamats ir šaubas un arī ambīcijas. Mēs jau ilgāku laiku bijām atradušies tādā sajūtā, kura mūs neapmierināja, kas bija lielā mērā saistīta ar profesionālu neapmierinājumu. Mums kaut kā urdīja tā vēlme kaut ko darīt ar to, lai tas nepaliek par tādu saroktinājumu un aizvainojumu tikai, bet mēģināt viņu risināt. Tas ir tāda ļoti ietilpīga tēma, ka tu varbūt neapmierināts ilgstoši, bet ko tu dari? Vai kā tu vispār rīkojas šo neapmierinātību? Lieta kā sevī šo neapmierinātību mainīt ir darīt, pašiem veidot izrādi. Izrādes veidotājiem iziešana dārzā apzīmē lēmumu mainīt savas dzīves līdzšinējo kursu un rīkoties. Radošā komanda ir iedvesmojusies arī no mīta par Ahilei. Viņš bija tēls, kuram piedāvāja kaut kādu ceļu, uzreiz pasakot, ka būs grūti. Bet viņš galā sasniegs kaut ko, ko viņš vēlas, vai tā šīs posma nemirstība cilvēku atmiņā. Un viņš zināja, ka tas notiks tikai tad, ja viņš mirs jauns un šausmīgā nāvē. Un viņš teica, ok. Un tā arī darīja. Mums nekārši, ka tas ir kaut kas, kas varbūt pietrūkst mums pašiem. Pārbaudījums ir būtisks ne tikai izrādes satura kontekstā, bet arī izrādes varoņiem, kuriem jāiekustina smagnējais reklāmas banneru audums. Arī skaņas partitūru komponists Kārlis Toni veidojas, izmantojot audumu radītās skaņas. Ar kāpnēm strādāt, tur ir tā viņa materialitāte, kas ir patiesībā gan, smaga, un ar to ir kaut kā jāsadarbojas. Tas iespējams ir pozitīvais moments izrādē, jo, manuprāt, tas netiek kaut kā slēpts. Mana tēma iezīmējās atzinību. Nevis kā es, kas saņemu atzinību, bet es kā cilvēks, kas dod atzinību citam. Un es vilku vienādības zīmi ar kā atzīšanos, un tā ir tāda kaut kādā priekš manis mīlestības izpausme. Eseju ārā dārzā ir teātra trupas Kvadrifons komandas darbs. Vizuālā teātra izrāde pirmizrāde piedzīvos 21. oktobrī Kvadrifona telpās Zeļu ielā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.